Atbildīgajā saimas komisijā šodien tika vērtēts, kā samērā nelielai firmai Zīter ZL izdevās iegūt tiesības nodrošināt loģistikas pakalpojumus pārtikas piegādēm nacionālajiem bruņotajiem spēkiem nākamos 5 gadus. Galvenais secinājums – jāstiprina iekšējās drošības sistēmas. Izmeklēšanas interešu dēļ informācija par iesaistītajām amatpersonām joprojām ir ļoti skopa. Turpina Madara Līcīte. Saimas aizsardzības komisijas sēdē kopā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju pārstāvjiem, ģenerālu prokuroru, valsts kontroli un citām amatpersonām šodien tika analizēta līguma noslēgšana. Lielākā neizpratne esot par to, kā iekšējās drošības sistēmas nenoreaģēja un kā nevienam no līguma slēgšanā iesaistītajiem neesot bijuši jautājumi, kā no sākotnējiem 8 miljoniem līguma summa izaugos līdz 220 miljoniem. Aizsardzības sistēmā ir pietiekoši daudz dažādu drošības sistēmu, kāpēc viņi šajā gadījumā nenostrādāja tā, kā viņām varbūt vajadzētu nostrādāt, jo pats es arī vadot ministriju zinu, kad ir pretkorupcijas plāni, ir četru acu princips un ir institūcijas, kas pārbauda un novēro, un šobrīd ir tas lielākais jautājums, ko mēs šeit arī iztrizājām, un šobrīd ir jāsagaida šīs izmeklēšanas, lai mēs saprastu, nu, kāpēc tad tas viss varbūt pilnā mērā nenostrādē. Aizsardzības ministra pēc sēdes atklāja, ka ministrija vispārējā pārbaudē konstatējusi virkni pārkāpumu. Dienesta pārbaudē, kurā tiek izmeklēta konkrēto amatpersonu atbildība, pieņems lēmums par divu amatpersonu atstādināšanu. Kuras tās ir, ministra neatklāja. Es pagaidām negribu tās nosaukt, jo šobrīd turpinās arī krimināla process. Arī Knab ļoti aktīvi dara savu darbu, un arī Knab ir sniedzis informāciju par konkrētām amatpersonām, pret kurām nu, ir Knab īstenojis procesuālās darbības. Kas notiks ar noslēgto līgumu, un vai tas tiks lausts, skaidrības vēl nav. Šo aspektu vērtē arī ģenerāla prokuratūra. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.